До дні 13. Сегодня не день Бастилии, 4 июля, или это Америка с неоткарибс дена, или день этого, ну, свержения Бастилии, не знаю, или то, или это. Есть? Labdien! Šodien pēc nelielas tehniskas kļūmes risināšanas mēs beidzot sākam tiešraidi. Un man ir liels prieks iepazīstināt ar mākslinieci Janu Nesteroviču, kura šodien pie mums galerijā Muzeum LV tiešraidē gleznos kluso dabu. Jūs redzat, klusā daba jau ir uzlikta. Jana ir nepacietībā sākt strādāt. Un es ceru, ka visi skatītāji arī ir pēc nelielas pacietības pārbaudes joprojām ir gatavi mūs skatīties. Un es gribētu pateikt, ka joprojām jūs varat nākt uz Andreja Pumpura ielu 2 galeriju Muzeum LV un atbalstīt Janu, skatīties, kā viņa strādā un būt klāt šim notikumam. Jā, jo šāda pieredze man pirmo reizi gleznot kameru priekšā. Uz ielām esmu gleznojusi citi cilvēki, sveši cilvēku priekšā, bet ja kāds gribēs nākt un paskatīties, tad, protams, droši nāciet. Nu jā, un tad es domāju, es tevi vairāk nekavēšu, kad ir jāsāk strādāt, jo darbs gaida, viss ir sagatavots, un esiet kopā ar mums apmēram 2 stundas, un pēc tam Jana pastāstīs, kā viņai gāja, un varbūt arī procesā, kaut ko pakomentēs priekš skatītājiem. Jā, atcerēšos parunāt, jo gleznošana ir tāds process, ka tu ieeji sevi iekšā un dažreiz aizmirsti par visu, bet nu, redzēsim, kā mums sanāks. Labi, veiksmi. Jā, paldies. Un tad, lai izdodas un pacietību. Paldies. Jā. Jo tas redzēties ir bailes no baltā alde, labi, nu tūlīt es sākšu likt. Tūlīt tās tiks pārvarētas.
Malévolos.
Thank you.
Drīkst atiekšu? Jā. Thank you.
īstenībā tas ir viss parakstu. Līdz nākamajai reizei.